Nu, tad sveiki, reku, es jums parādīšu, kā tad viņš izstās kustībā, tas Focix, Fujifilm, Finepix S1. Jā, tagad viņš ieaugts somiņā, somiņa arī nāk līdz, protams, bet tā jau man iepriekšā fotoaparāta jau. Bet ļoti laba, man viņa ļoti patīk, tādā ziņā, ka reku mēs varam ielikt arī jauno fotoaparātu iekšā. Un tas izskatās šādā, tā, jā, un tajā somiņā vēlreiz tad īsumā, tad ir tā kabatiņa, kur var ielikt atvadiņu. Te ir otra kabatiņa, kur mums jau ir jau lādēmais vadiņš un nodalījuma kartēm. Un vēl viena kabatiņa tīkliņa, kur ir iekšā vēl viena baterija papildus. Tā, kas oriģināli nāca līdz. Ok, somiņa tāda, lencīte izturīga, metāla lencīšu gali. Nezinu, kā lai citā pasaka, anyway. Fotoaparāts, jā, pats. Rekāds, smuks, matēts. Turistu fotoaparāts. Ja ģimenīti brauc ceļojumā uz jūru vai, piemēram, kā es biju Amerikas kalnos, ar bērniem nometnīt vadīt, tad ideāls. Matēts tāds, kad ir tādā ziņā, kad ērti, kad viņi turēt, jā, matēts, tad neslīd. Un tik ātri nenoskāpjās, varbūt nē, bet nepaliek netiers. Viņš ir tur rakstīts, ir putekļi izturīgs, nezinu, kā to, kāds izpaužās, bet man patīk tas, ka viņš ir mitrum izturīgs un triecien izturīgs. Nu, mēs tur šeit nevajag ūdenību ārstu, viņi arī nevajag, es skatījos video, bet kad ārā līs lietas, jūs droši varas iet bildē. Tā ir man uzlīmīta, ko es vienkārši uzlīmēju, jo te ir tāds melns brīvs laukums, varam ņemt viņu nostīm, protams, ja gribas. Labi, ieslēgsim iekšā. Pasīsimies, kā tad strādām uz zooms uzreiz, ja, jo ir 50 reizes. Re, hop, tas ir viena zoom poga, ir šeit pie fotografēšanas pogas ļoti ātras, un šeit ir otra poga. Ar kuru arī lēnām zoomēt, redzat? Un lēnām atpakaļ. Tā viņi ir izdomājuši, ka var ar, gan ar vienu, gan ar otru. Ekrāniņš, par ekrāniņu īsumā, jā, tam viņi var aiztaisīt ciet pavisam, tai ir aizsargāts. Attaisam vaļā, pagriežam, pilnīgi otrādi varam taisīt selfijas pret sevi. Varam pagriezt tāpat uz apakšu, no apakšu bildēt. Nu, varam arī ielikt viņu šādi, jā, ka mēs redzam no šīs pusītes, varam pats viņu skatīties. Nu, visas funkcijas, viss ir forši, daudz filtriņu, visādi. Zipspuldzīte, tepat tās arī ir iebūvēta, nav tā kā dažiem Nikoniem, ka šobrīd viņi mēs nenāk, jā. Tad liels palielinājums, triecien, mitrum, izturīgs, kas mums vēl ir, reka, izslēgs mārā. 16,4 pikseļi, megapikseļi un 3 caula ekrāns, šis ir. Jā, tam mums ir video Full HD, daudz visādi filtriņu, fišājs pat ir, jā, un panorāma. Nu, tā, kas rekur iekšā, kā mums izskatās, baterija jau otra, arī 1700 mAh un 32 GB kārta, kas ir mitrum izturīgi un ļoti ātri strādā. Tad pats fotoaparāts kadrs spēja veikt ļoti ātri taisīt un kartītā atierakstās, kā ļoti ātri darbojās. Nu, tādā veidā, jā. Nu, tas varētu būt tā kā īsmā, jau. Bet ir pati kastīte arī, tur visi papīriņi ir iekšā. Tādā kastītē nāca Fujifilm Finepix S1 fotoaparāta kameriņa. Paldies par uzmanību. Jālēmi šauka dienu.